Esmu Edgars Eglītis, būvuzņēmējs. Pirmais tetovējums tapa aptuveni pirms 5 gadiem. Latviskie tetovējumi, protams, svarīgi man ir tam dēļ, kad es esmu kārtīgs Latvijas patriots. Te esmu dzimis, audzis, ir šeit auguši mani seņš, mani vecāki un kā gan savādāk. Pirmais tetovējums tapa latviešu zīmes, kas sargā mani ceļā, dod kaut kādu spēku enerģiju, atgādina par mūsu senčiem, par mūsu senču spēku. Un katrai zīmē ir savs raksturojums, protams, un tās arī es pēc sevis, pēc saviem ieskatiem izvēlējies, un viņas man ar manu ticību palīdz man dzīvot. Vēl man ir nesen tapis viens latviešu zobens, kas simbolizē tādu cīņas sparu par zemi, par vietu, kur mēs esam. Mūsdienās redzot, kā mums riņķī notiek, kas dod man, un es domāju, ka arī tiem, kas viņu pamana, kaut kādu spēku un ticību, kad ir jācīnās par to, kas mums ir. Es domāju, ka ar savu tetovējumu es arī paužu savu attieksmi valstī, un nereti ir gadījies tā, kad krievvalodīgais teikuši, ka nu, šis cilvēks ir nelaužams, un ieraugot tos zīmējumus, kas man ir uz rokām, notiek brīnums, viņš sāk runāt latviski. Es domāju, ka cilvēki redz un respektē, ja reiz man tas tetovējums ir, tas nozīmē, ka tas man kaut ko nozīmē, un tie, kas arī zina mani, viņi zina, ka nelabojumi, es runāju un runājuši tikai latviski Latvijā. Protams, ja neiet runa par kaut kādiem caurbraucējiem, kam vajadzīga palīdzība, bet tas ļoti labi strādā. Nu, kā tu sevi parādi, es domāju, tā tas pretējais cilvēks, kas nevēlas varbūt runāt latviski, viņš ir savā ziņā spiests vai nodur acis un sāk runāt. Nu, man uzskats par cilvēkiem, kam liekas, ka nevajag taisīt tos tetovējumus, ļoti vienkārši. Nu, tie, kam liekas, ka nevajag taisīt tetovējumus, lai netaisu, bet man tieši pretēji gadiem ejot, es nezinu, pirmais tetovējums tapa varbūt pirms 10-15 gadiem, un gadiem ejot kaut kādas situācijas nāk klāt, un kaut kādi jaunumi, kaut kas par kaut ko sev atgādina, vai sev paturu kā atgādinājumu, un tad es to tetovējumu arī uzzīmēju un uzlieku. Un tad viņi vispēl, visu dzīvi man ir līdzās, kā labs atgādinājums par labām lietām, par varbūt kādām skumīgām lietām, bet tas ir ar mani, tas dzīvo ar mani, un es esmu priecīgs, ka visi viņi man ir. Tā arī bija, kā man pirmais tetovētājs teica, ka pirmais zīmējums būs kādu laiku, un tad būs nākamais, un tā arī ir. Un pa pāru gadiem tie tetovējumi nāk klāt, un, protams, jau ir jaunas idejas, jaunas vēlmes un jauni notikumi, kurus grib atspoguļot un paturēt sevi, un tad tā viņi arī rodās. Mēs esam patriotiski ģimeni, un 18. novembris mums ir, protams, kā visai Latvijai svētku diena, kad var uzgavilēt visu Latviju par to, ka mēs esam beidzot kļuvuši neatkarīgi, beidzot mums ir sava valsts. Nu, tad es parasti ir ar tādām nelielām kaut kādām svinībām, svētku galdu, pārunām varbūt ģimenē, bērniem pastāstot, kas tad tā ir pa dienu un kādēļ mēs viņu svinam. Brīvība man nozīmē laikam pašu dārgāko, jo kā mēs labi zinām, senči ir atdevuši pašdārgāko, kas viņiem bija, savu dzīvību. Un mums šobrīd atliek tikai uzturēt un turēt godā un cieņā to viņu uzvaru, lai mēs būtu brīvi, lai mēs dzīvotu, kā mēs šobrīd dzīvojam, lai būtu arvien labāk. Mans novēlējums Latvijai būtu turēt godā un cieņā šo zemi, ka mums viņa ir brīva, pateikties senčiem, pateikties tiem, kas cīnījās un atdeva savu dārgāko dzīvību par Latviju, novērtēt, vienam otram palīdzēt, vienu otru atbalstīt un turēties visiem cieši kopā.